Re! Viss ēters ir te! Uz Latvijas robežām ar Krieviju un Baltkrieviju situācija ir mierīga, tā saka iekšlietu ministrijā. Taču Latvijas robežsardze un citi dienesti ir paaugstinātā gatavībā, lai novērstu jebkādus iespējamos notikuma attīstības scenārijus. Vairāk Odita Krenberga. Valdībā nav uzskatīts par nepieciešamu izsludināt ārkārtējo stāvokli Latvijā. Paliekam mierīgi, paliekam vienoti un neusticamies informāciju no nedrošiem avotiem. Par bīstamākajiem draudiem pat labam tiek uzskatīti dezinformācija un iespējamie kiberuzbrukumi. Ministri sprieduši, ka vairāk naudas turpmāk būtu jāpiešķir drošības dienestu stiprināšanai un mūsdienīgi aprīkota ārkārtas situācija koordinācijas centra izveidē. Lai būtu labāk sagatavoti, iekšlietu ministrija sadarbībā ar vietvarām plāno rīkot ārkārtas civilās aizsardzības mācības. Pašlaik mums nav pamata domāt, ka Latvijā iestāsies drīz kāda X stunda, bet mēs strādājam pie civilās aizsardzības. Es šodien devu vadības uzdevumu Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestam, lai tas organizētu papildus apmācības pašvaldību civilās aizsardzības komisijām. Un šīs mācības ir nepieciešamas, lai mēs labāk varētu koordinēties nepieciešamības gadījumā tieši nodrošināt civilās aizsardzības sistēmas darbību pašvaldībās. Par to, ka kopš Krievijas uzbrukuma Latvijā būtu saņemts kāds patvēruma lūgums no Ukrainas bēgļiem, iekšlietu ministrijai pagaidām ziņu nav. Bet viss tiek darīts, lai bēgļus uzņemtu tik līdz tādi gadījumi būtu. Ir pilnvarojums šajā plāna robežsardzi viņus uzņemt kā pirmo kontaktpunktu, viņus piereģistrēt un tad viņi varētu doties vai nu pie saviem paziņām, draugiem, rādiem, ja viņiem tādi Latvijā ir, vai attiecīgi izmantot mūsu patvērumu sistēmu. Bet mēs ceram, ka nākotnē, kad mēs darbināsim šo plānu plašāk, būs iespēja uzreiz doties tad uz attiecīgo vietu, kur ir sagatavotas izmitināšanas iespējas. Ukrainas bēgļu uzņemšanas atvieglošanai paredzētie likuma grozījumi gan vēl tikai top. Odita Krenberga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.